Pozdrav, Gajo, skarji. Technology is king. Was für Luftbild ist nur der, gell? Blöd, doch ist blöd. Jetzt kann es mir. Fucking Rakuns, blöd. Blöd, Rakuns. Pilāts, tas pats, kas Rakuns, ar īstenībā. Jā. Man tikai rokas garāks. Nedaudz. Pirksti garāk. Un tu neredzi arī tumsā. Nē. Tāpēc es saku. Pirksti cilvēkam, kas tālāk ķībrēd, vai man liekas tā. Par motociklību kāpēšanu. Kāpēc man negribas? Nē, mēs man nestāvēt. Uju, tad ir poko. Man čia salēcu, jo tad blēc. Es nevaru, Pilāts, tu... Blēc, tu var neizterēt lūdzu kaut kādu... Nē, nu Pilāts bija. Filmē? Godīgs. Nē. Blēc, es iepauzēšu. Nē, nu Pilāts bija tā, kad jā, tas bija principā. Laikam no visas bandas vienīgais Džeks, kurš darīja to, ko viņam pateica. Tas bija tā. Jā, tā bija. Nē, jau tu no ieliem un alu. Es viņam pateicu. Šajā pagriezienā mēs iesim ratu 10 centimetri no liepas, konsekventi, trīs reizes pēc kārtas. Un tev jākarās ārā, nu? Konsekventi. Jo tā heriņa cēlās augšā briesmīgi, kreisajā pagriezienā. Nē, labajās. Jo bija sākumā labais, un kreisais es gāju sanslīdē. Un sanslīdē saka tev, tā kad tu nokļūsi līdz liepai, skaita.